Labdien! Mani sauc Inese Daugule, un šoreiz uzdrošinājos būt tiešraidē Facebookā, jo pietiek rādīt laikam tikai savas bildes. Vajag arī parunāt, lai dzird arī manu balsi, varbūt arī paskatās uz manis dzīvajā. Stādīšos priekšā Inese Daugule, un šodien es mēģināšu pastāstīt, kāpēc es esmu Janes kompānijā, un kā es patiku. Jā, iepriekš nelielu apiņu stāstīju, jā, tas es biju ļoti agresīvais cilvēks, kad es iegāju kompānijā, jā, un kad no nelielu prasīju produkciju, kādu uzmanu, kur es esmu tikusi. Tagad es gribētu parunāt nopietni. Es, protams, esmu cilvēks ļoti ar humoru pilns un optimistisks, bet vēlējos pateikt, kāpēc es šodien esmu tieši Janes kompānijā. 2013. Gadā ar mani notika liela nelaime. Es saslimu ar onkoloģiju. Cilvēks, kurš mūžu nostrādājis, ja, kurš skrējis, varbūt šodien arī kāds strādā, un nav ne brīva laika priekš sevis, arī nav varbūt laiks, kad atpūsties, jā, nav laiks lieko reizi aiziet pie ārstiem, pārbaudīties, vienkārši jāskrien, un jā, atgriezīsimies 2013. Gadā, jā, kad notika ar mani nelēmums, principā es paliku gan bez veselības, gan bez darba, tā tad iztikas līdzekļiem varētu teikt, jā, kļuvu 48 gados atkal par bērnu, kur bija jāpalīdz jāgādā mammai. Šoreiz arī gribu pateikt lielu paldies manai ģimenei, kas tajā momentā man palīdzēja, jo tiešām tie 77 eiro to, ko iedeva tajā laikā Latvija. Nu, es šodien teikšu uz brīnos, dārgie cilvēki, kā jūs izdzīvojat par tādu naudu, jo es zinu, kas tas ir. Es savā laikā es to visu izdzīvoju un zinu, kas tas ir. Principā pieņēmu visu pilnu ķīmijoterapijas kursu. Tas bija uz otru gadu, jā, jo mēs zinām, kā mūsdienās, kā ārste onkoloģijas. Un es sapratu, ka man ir kaut kā sevi jāizsargā, jā, jo mana diagnoze bija ļoti nopietna. Tas bija olnīca vēzis un ceturtā stadija. Tā bija pēdējā stadija. Nu, tā ir visnopietnākā lieta, un principā man dakteri arī tieši acīs teica, ne jau man acīs teica, bet maniem tuvajiem, ka gatavojoties uz ļaunāko. Bet tomēr to ķīmijoterapiju izturēju, un sākās tas no moments, jā, tā kā mēs tās zāles vairs nepieņemam, jā, kuriem ir bijuši tādas problēmas ar onkoloģiju, zinam, jā, tā kā beidz kaut kādus preparātus, tā tad problēma atkalpēties, jo notiek tas viss vienkārši tāpēc, ja ar mūsu organismu neko nedara, tā tad nekas arī necīnās iekšā ar mūsu šūnām, jā, ar mūsu slimajām šūnām, un tā tad viss atgriežas atpakaļ, jā, tādas lietas noteikti, es nestāstīšu, tas ir zināms, jā, un es tajā momentā sāku meklēt kādus līdzekļus priekš sevis, lai es varētu sevi uzturēt, jā, lai es varētu vienkārši uzturēt sevi veselību. Es nezināju, kas būs ar mani nākotnē, bet es ļoti cerēju, ka es varēšu vienkārši būt vesela. Jā, bet es saprotu, ka terapijas un starošanas, jā, tas ir tās vienreizējā ātrā palīdzība uz momentu. Jā, viss atkal sākas no gala, un ātrā palīdzība, tā ir jāsauc,
vēlreiz. Jā, tad organisms var atgriezties atpakaļ, jā, un tātad veselās šūnas atkal karu zaudē ar slimajām šūnām, jā, un tātad onkologi atgriežas. Un man, principā, pēc operācijas arī atrada krūti mutantu, tātad tas bija sauciens, ka piedāvāja vēl vienu operāciju, bet tā kā es biju tā, nu, organisms, jā, pieņemot tādu milzīgu ķīmijas bombas devu, un es tajā momentā pateicu, es pagaidīšu, jā, bet es jau biju iepazinusies ar mūsu Janes kompānijas produkciju, jā, tikko sākusi lietot, jā, un man, tā kā es izlasīju katru produktu, jā, mums nav liels klāsts, jā, mums ir rezerve, jā, man tas tagad pie rokas, mums ir rezerve, mums ir Finity, mums ir AMPM, jā, un principā es sāku lietot gan rezervi, gan AMPM, un vienkārši, es domāju, es neko nezaudēju, ja? Es neko nezaudēju, es vienkārši pamēģināšu, ja? Es vienkārši pamēģināšu, zem naža var aiziet jebkurā momentā, ja? Tas ir pēdējais, ko mēs varam sev saņemt, ja? Kāpēc gan ne? Un es sāku lietot, ja? Principā manās mājas lapās man ir dokumentāli parādīts, ja, tieši gan manas slimības vēsture, jā, kāda man bija situācija, un šodien es nerādīšu dokumentus, jā, caur, kurš vēlēsies, jā, es ievadīšu manā mājas lapā, tur viss var apskatīties. Un lieto, jā, kas notika ar mani? Principā, katram cilvēkam vēža šūnās, jā, jebkuram ir veselam cilvēkam vēža šūnas, jā, un tas ir noteikts daudzums, cik viņas drīkst būt, jā, lai cilvēks būtu vesels, jā. Un tajā momentā man vēža šūnas bija normāls, man liekas, 10 vai 12, es šodien neatceros, jā, tā līdz katram cipariņam, jā. Bet tad, kad es sāku lietot rezerve, man vēža šūnas ar katru, es tajā laikā ik pēc 3 mēneši gāju uz pārbaudēm, jā, uz markieriem, to, ko mūsu slimībai dara, jā. Un man ar katru momentu sākās vēža šūnas gāja lejā, tātad samazinājās, jā, uz šodien dienu man principā, lai būtu nulle vēža šūnas organismā, tas nekad nebūs, jā, jo vēža šūnas, es saku, godīgi katram ir, jā, to mēs zinām, jā, ja man nekāds mediķis klausās, jā, tā kā te es nestāstu brīnum lietas, jā, tas ir dabiski, jā, un uz šodien dienu man ir 8, jā, vēža šūnas, tā kā man bija pēc ārstniecības bija 13, jā, un ir pagājuši jau 5 gadi, jā, pēc manas diagnozes, jā, un šodien es 5 gadi, jā, jau šogad, tas nākošu gadu janvāri, kas iešu uz pārbaudu, man jau pateica ārsti, ņems no uzskaits. Bet es katru mēnesi, jā, es dzeru šo brīnum augļu kokteili, jā, dabisko līdzekli. Ko es vēl vēlējos pateikt, jā? Principā, ne tikai onkoloģija, šajā paciņā mēs varam izārstēt, es teikšu godīgi, mēs varam izārstēt sevi, lai kāda tā būtu problēma, vai tā ir kādas sirds slimības, vai tās ir cukuru diabetes, vai tās ir alerģijas, ja? Kāpēc šodien rodas cilvēkiem dažādas slimības, ja? Kādā mēs gadsimtā dzīvojam? 21. gadsimts, ja? Tie jau nav mūsu vecteitiņu laiki, senču laiki,
kad mēs ar kāpostu lapu pielikām dabisku kāpostu lapu pie kājas, jā, vai kur, un ēdām iekšās, un mēs bijām veseli, jā. Šodien, ko mēs elpojam? Šodien, ko mēs ēdam? Šodien, kā mēs dzīvojam? Mēs skrienam. Kā mēs dzīvojam, lai šodien izdzīvojam? Es zinu, kā ir jāstrādā. Es pat to esmu darījusi, skrienot. Ja? Es skrienot, es pieskrēju slimību. Un ar to viss beidzās. Ja? Protams, es pelnīju pabrauks no Latvijas uz Angliju tiešām. Jā, es varēju atļauties vairāk nekā varbūt šodien Latvijā dzīvojuši ar cilvēki. Bet, ko es piepelnīju? Es piepelnīju savu onkologu. Un daudz problēmas ir šodien uz pasaules. Un daudz lietas, jā, tādas slimības, kā par dārsti, nezinu, nosaukums, jā, nu, par tām es nerunāšu. Bet tā kā ārstētās visas veselības problēmas, jā, ieejot pie mūsu ārstiem, mūsu kompjūteri, jā, tur, kur viss ir salikts, jā, katrai slimībai zināmas zāles, jā, tad es neuzskatu, ka tā ir izeja, kad mani vai kādu citu apārstē. Es nesaku izārstē, apārstē kādu ķīmisko preparātu, jā, jo principā cilvēki iziet virsū uz tām tabletēm, jā, vienkārši, ja mēs atveram, jebkuro piedāvāto anotāciju, ko mums dod zāles, jā, tur skaidri pierakstīts, jā, jums palīdzēs tām, ja jums nav paskatīties, kādi varētu būt simptomi, nu, skaitīti tur cik simptomi, jā, tātad, viņš kaut ko, tā tableta, ko tev izārsti, bet no otras puses arī, tu skaties arī kaut ko, arī gremdē nost, jā, tāpat kā ķīmijterapija, ka mēs saņemam, jā, tas pats arī tabletēs, ar ko mūs ārstē, jā, es negribu pateikt, ka medicīna ir slikta, ka nedrīkst griezties nekādā gadījumā, jā, tā ir jāizmanto visas iespējamās piedāvājumi, jā, lai mēs varētu sevi uzturēt. Es vienkārši gribēju pateikt, kā mēs varam sevi uzturēt 100% ar dabiskām produkcijām. Principā šo līdzekli var lietot ne tikai slimi ar kādu onkoloģijas problēmu, jā, var lietot vienkārši uzturot savu veselību, jā, gan arī bērniņi. Es ar ļoti daudz cilvēkiem esmu sazinājusies, es sarakstos ar daudziem, es runāju ar daudziem, jā, un es zinu, cik es daudziem esmu palīdzējusi, jā, gan no maniem paziņu lokiem, jā, gan manai ģimenei, jā, man ir... Nu, es par tām problēmām es nevēlos tagad stāstīt, ja es vienkārši par savām vienkārši pastāstīšu, jā. Un var lietot jebkurš, jā, jo tas ir dabiskais oksidants, jā, dabiskais oksidants mūsdienās un cena, jā, es neteiktu, ka tā ir dārga cena, ka tu vari sev uzturēt veselību, lai pēc tam neskriet un nemaksāt lielās naudas un nezaudēt savu laiku, nezaudēt varbūt pats savu darbvietu, ja? Lai tu varētu būt formā. Vēlēs es vēl pastāstīt, ja? Man šodien bija tāda iespēja, iespējas šodien ļoti bieži, ja? Divreiz nedēļā iešu un es runāšu ar jums, ja? Runāšu un rādīšu savas rokas, ja? Principā man jāparāda tik viena roka, jā, nē, rečiķerīts, jā, man arī ir ielikt, man bildīta, jā, diemžēl es bildi nevar parādīt, jo es nebiju domājis, ka tās man brīnums notiks.
man uz šīs rokas, jā, es parādīšu abas, varbūt kāds skatās arī man pazīstams cilvēks, kur man ir ticies un ir redzējis tādu tieši uz kreisās rokas, man tāds bija kauliņš, jā, tāds izaugums, jā, un principā es ar cilvēku kādu diepazino satikos, viņš tā riktīgi tā acīs man visiem likās, jā, jo, nu, diezgan netika izskatījās, jā. Principā es ar to kauliņu vai kā viņš skaitās pareizi medicīniski, jā, dzīvoja kaut kur 30 gadi, jā, principā no jaunības, jā, viņš man nesāpēja, tas man netraucēja, un daudā vispār tu sauc par velna kaulu vai velna ragu, jā, kaut tāds, jā, tāds izaugums, jā, bija tieši, jā, tas man parādīja, tieši šajā vietā, jā. Es vēlreiz atkārtoju, tie, kas mani pazīst, kas mani zina, jā, tas notiek, ka ļoti labi atcerēsies. Un, tā, ka es pieņemu ķīmijterapiju, jā, es pateikšu, kādas bija, viens moments bija tas, ka es biju tiešām priecīga, ka noteikti varbo tikšu ārā no šīs sava kaula, jā, bet, diemžēl, tā nenotika. Es tajā momentā arī pakonsultējus ar savu ārstējošo kirurgu, kas tajā laikā mani operēja, es Daugavpils onkoloģiskajā slīdā operējus tajā laikā. Un, bet viņš man pateica, nu, zini, jā, tas ir ķīmijterapija tādai lietai nevarētu palīdzēt, jā, tas nebūtu iespējams, bet jā, tev viņš netraucē, saka, nu, tā viņš ir, jo principā viņš ir jāgriež ārā. Savādāk no tā mana skaistās rokas netiks, nu, jā, operācija piedāvā, jā. Bet tā kā sarunājas, teicu, nu, es šodien, es to, dotajā momentā es to nevēlos darīt, un man līdz tajā rokā, man galvenais bija mana onkoloģijas visas lietas un mana veselība no citas puses, un es tajā momentā pateicu, nē, jā, un ko vēl dakteris pateica, ka, nu, jā, tu, principā, seko, jā, pēc onkoloģijas, kas ir organismu tagad ir, tev noticis, principā, seko, jā, jo tas varētu arī būt arī kāds nelabvēlīgs, jā, un viņš teica, jā, viņš augs lielāks, jā, tad obligāti uzreiz kaut pie ārstiem, jā, un griez viņu ārā. Es pie savas lielās kastes, jā, pie visa produktu klāsta, un sāku lietot, jā, vēlreiz atkārtošu, gan rezervī, gan AMPM, gan Finity, un es nevaru pateikt, kāds tas bija laikas prīdis, tas bija varbūt tas bija mēnesis, varbūt tas bija trīs nedēļas, jā, es neiefiksēju laiku, bet tas ilgs laiks nebija, es teikšu, varbūt kaut kur līdz mēnesim. Un es vienu dienu paskatīšu, es netīšām, jā, jo es tādu pārvērtības es tiešām nebija gaidījusi, jā. Es sekoju tikai savām organismam, kas man bija primārais tajā momentā. Un es vienu rītu skatos, mana lielā kaula man uz rokas nav. Man prieks bija, es nezināju, kur likties. Pats pirmais, es no prieka, es zvanīju meitai. Es viņai zvanīju un skaipā bļāvu un rādīju. Es saku, tu saproti, kas tas par brīnumu? Tu saproti? Tu paskaties. Viņa arī lielā acīm skatās mammu. Kas? Jā, un šodien, jā, ir pagājušais, kā 3 gada lietot produkciju mūs, jā, un nu, tas ir laikam brīnums, nezinu, kādā veidā, nu, bet tas man ir noticis, jā, un tas pārcoties ir mūsu produkti. Es gribēju vēlreiz pierādīt, ka ne tikai strādā ar kādu onkoloģiju, bet tiešām ar mūsu visu organismu, jā, tur, kur, ja jūs skatījušies kādā mājas lapā, Genes kompānijas, vai kādās reklāmās, jā, jo mēs, principā, strādājam Facebookā, strādājam sociālajos tīklos, jā, gan
gan konsultanti, gan tiešraidis no kompānijas darādiem, tieši no kompānijas, jā. Un internet veikalos ir rakstīt arī gan sastāvs, jā, visās valodās ir iespējams, jā, un tātad var izlasīt no kā sastāv un kas tas par produktu, ko tas dod, un video informācijas, un principā viss ir pasniegts kvalitatīvā veidā, jā, lai cilvēki saprast. Es mēģinu, protams, to visu pasniegt vienkāršoti, jā, lai jūs redzētu, ka es parasti sievieti, jā, vakar nosanēju 53 gadu jubilēju. Nē, jubilēja tā nav tā dzimšanas diena, jā. Un tiešām esmu priecīga, jā, ka šodien es brīvi varu strādāt. Cilvēki ir pieraduši dzirdēt strādāt no mājām, jā. Es neuzskatu, tas ir darbs, jā. Tas ir varbūt tas, ko tev patīk, ko man patīk darīt. Jā? Man patīk cilvēkiem palīdzēt tikt ārā no kādas problēmas. Man patīk cilvēkiem dot palīdzības saucienu, jā? Dot palīdzības kādu līdzekli, kaut vai produktu, jā? Kaut vai peļņas iespējas, jo pie mums peļņas iespējas ir tiešām ģeniāls pēc mārketinga plāna. Daudzi, ar ko es sarakstos, jā, ar ko es konsultēs, un noteikti ar maniem partneriem, jā, tad, kad piedāvājums, vai jūs vēlaties internetā nopelnīt, vai jūs vēlaties būt vesels, skaists, un lai jūsu dzīve būtu mainītu dzīves kvalitāti. Pārsvarā cilvēki raksta vai saka, nu kā man tagad internetā būs jāsēd dienām naktīm, es taču nevaru sēdēt tā kā jūs vai kas tur strādā, viņam rodas tāds iespējas, ja piedāvā kādu iespēju vai papildpeļņu vai vienkārši vai biznesu, jā? Uzreiz domā, ar kas man tagad ir jāsēž diennaktīm un jākrīt nospiešu tā kompjūtera. Dārgi, tā ir pavisam maldīga, tāda, nu es nezinu, tāds maldīgs iespējas par to, ja? Jo mūsdienās ir tehnoloģijas, iespēju, un tas, kas vakar nav vairs tik aktuāls, šodien ir aktuāls un šodien ir vienkārši izdarāms. Teiktu šos vārdus, ka mums jāsēž diennaktī internetā, es vēlos pateikt, nē, mums diennaktī no jāsēž internetā. Vienkārši, lai jūs saprastu, kā šo produkciju var nopirkt. Par 20-30% lētāk. Vai vienkārši strādājušam cilvēkam. Es saprotu, cena, tā nav vitamīna cena kaut kur Tesco veikalā, jā? Tā ir nopietnas produkcijas, jā? Un tātad atbilstoša cena. Bet tā ir to vērta. Tātad, strādājušam cilvēkiem, ja vēlas, jā? Savu veselību. Viņam nav laika šodien apstāties, jā, bet viņš vēl grib skriet, un viņš vispār, ja grib skriet, viņam ir jāskriet, viņam jābūt iekšās. Es parādīšu, jā, mana komanda, mani partneri parādīs, kā to var izdarīt, lai šo produkciju es dabūtu pavēlt, lai sev dabūtu pavēlt. Un kurš vēlas tāpat kā šodien es, jā, kas 3 gadus es tikai esmu Džanis kompānija, jā, es tikai, tikai strādāju no interneta, jā, no kompjūtera, bet diennaktīm es guļu, es normāli guļu un te pie kompjūteres te nesēžu, kamēr tur nokatīs vai nodīs, jā, tātad es ierobežotu savu laiku, es vēltu, cik man tas ir vajadzīgs. Un tātad kurs arī vēlas varbūt tiešām mainīt savu dzīves kvalitāti. Būt vesels un mainīt dzīves kvalitāti. Ir droši sazināties, uzziniet tiešām informāciju,
simtprocentīgi to izskatiet, lai jūs saprastu. Jo mēs dodam visas iespējas, mēs nevienu cilvēku aiz augstiem nevaram, ja? Mēs dodam saprašu, ja? Lai cilvēks tik tiešām pie šīs zelta produkta. Un es esmu pieejama pie privātam arī konsultācijām, ja? Jūs droši rakstiet gan man, gan maniem partneriem, sociālos tīklos, jā, un arī droši iet YouTube kanālā, iet iekšā uz linkiem, kur mēs dodam pieejas, jā, lai tiktu varbūt bez manas klātbūtnes pie pirmās informācijas, un pēc tam jau mēs satiksim, runāsim, parādīsim, un es tiešām vēlos, lai cilvēki padomā, jā, lai padomā par savu veselību, lai apstājas no šīs skriešanas, jo galu galā, kas cietīs? Cietīs mēs paši, cietīs mūsu bērni, cietīs mūsu ģimene, mūsu mīļie, mūsu tuvie, kas mums ir apkārt. Es 3 gadi atpakaļ, es biju tādā pozīcijā, ka man nebija nekas. Man bija kauns pateikt par savu slimību. Jo es biju sieviete, spēka gados, skaista sieviete. Un, kad man pateica diagnoze, vēzis, es zinu, kas tas ir. Es zinu, kas ir gadu staigāt bez matiem. Es zinu, kā jūtas iekšā, ka tu nezinu, kas ar tevi rīpos. Vai ir vērts priekš tā skriet, lai tu pēkšņi vienu dienu saņemtu to, ka tu neesi nekas, tev nekā nav, un tu nezini, vai rīt būs. Padomāsim. Un ja ne par sevi, par saviem tuvajiem mīļiem. Jo viņi būs vissāpīgāk skarti, vissāpīgāk, tad, kad nebūs tevis. Es to zinu. Ok. Bet šodien man ir 53 gadi, es šodien esmu vesela, palieku jaunāka, un esmu nolēmusi dalīties ar jebkuru. Kurš vēlas var ticēt? Kurš vēlas, kurš nevēlas var neklausīties, bet kurš saprot, ka viņa dzīve ir vērta vairāk nekā skrējiens, un pēc tam nezin, kur apstāties un kā sevi uzturēt. Rakstiet man, zvaniet man, meklējiet mani, un es jums tiešām palīdzēšu. Es būšu blakus un parādīšu, kā var dzīvot savādāk, nekā varbūt kāds šodien dzīvo. Ar labvakaru, lai visiem jums vakars, skaisti sapņi, labs noskaņojums un pats galvenais veselība. Ar jums tiešādie bija Inese Daugule un līdz nākušajai reizei.